Kārtējās Daugavpils novada domes sēdes laikā deputāti izskatīja jautājumu par aizņēmuma ņemšanu no valsts kases nedaudz vairāk nekā 12 tūkstošu eiro apmērā. Šie līdzekļi ir nepieciešami, lai nosiltinātu galveno Naujenes bērnu nama ēku. Pirms vairākiem gadiem šeit jau tika veikti renovācijas darbi vienai no iestādes ēkām. Toreiz visus izdevumus sedza Amerikas vēstniecība Latvijā. Tas saucamais amerikāņu projekts. Ar viņu palīdzību mēs atjaunojam vienu korpusu. Viņš šodien ļoti labā stāvoklī, labi saglabāts, bet Naujenes bērnu nama ir trīs korpusi. Un tagad runa iet par pamatkorpusu. Ņemot vērā, ka energoefektivitātes projekts skāra fasādi, vispirms fasādi, ja? Protams, ka mēs arī nomainījām par saviem līdzekļiem komunikācijas. Un tagad, tad, kad mēs pabeigsim, ārējus darbus, tad, protams, mēs domāsim arī atbilstošu funkciju, kurus veik stāvāk bērnu nams, pārbūvēsim arī, pārplanosim, pārbūvēsim, atremontēsim arī iekštelpas. Līdz ar lielajiem remonta darbiem kļūs plašākas arī bērnu nama funkcijas. Mainīsies funkcijas nams bērnu nama. Viņš nevarēs strādāt tādu statusu, ka viņš strādā šodien. Tur, protams, mēs sniegsim pakalpojumus arī ģimenim ar bērniem, mēs konsultatīvi pakalpojumi, mēs arī, protams, normālas apstākļus nodrošināsim arī bērniem. Dažāda veida remontdarbi Naujenes bērnu namā tiks veikti tuvāko gadu laikā. Domāju, ka pēc 2-3 gadiem mums Naujenes bērnu nams būs ļoti laba stāvokļa un, protams, mēs nomainīsim arī nosaukumu atbilstoši tām funkcijām, kurus viņš veiks. Kas attiecas uz bērnu nama galvenās ēkas energoefektivitātes darbu izmaksām, tad tās tiks sektas no Eiropas fondiem.